Labdien! Mani sauc Anna Katrīna Elme. Un es esmu Anete Valaina. Apsēdieties ērti un paņemiet tējas tasi, jo jūs pašlaik klausāties podkāsta Iedzersim tēju 5. epizodi. Šodien mēs beidzot centīsimies uzzināt, vai filma ar Zaku Efronu varētu būt slikta, un to mums palīdzēs atklāt Paula Vītuma. Čau, Paula! Čau! Man prieks šeit būt! Vai esi gatava runāt par filmu? Jā, es esmu ļoti gatava, man ir pat pierakstīja līdzi. Tā, varbūt tu vari mazliet pastāstīt par savām attiecībām ar filmām, filmu skatīšanos, kam tu parasti pievērs uzmanību? Jā, man pašai ļoti patīk skatīties filmus, bet pēdējā laikā, ņemot vērā visu pasaulē notiekošo, man ir tādas kā comfort filmas, kuras es skatos atkārtot, ko kaut vai es viņas uzlieku savu fonā un viņās klausos, piemēram, klasiskā Lepnums un aizspredumi. Ak, mans dievs! 2005. gada versija, tā ir mana viena no comfort filmām, es viņu zinu principā no galvas. Ak, dievs, ar vienu manām mīļākajām filmām! Jā, bet un man ir ļoti grūti dažreiz saņemties skatīties jaunas filmas, bet es zinu, ka pasaulē ir ļoti daudz labas filmas, kuras es neesmu tā kā redzējusi, tāpat kā ir grāmatas, kuras es neesmu lasījusi, un man liekas, šitas podcasts bija tāda brīnišķīga iespēja man noskaidrot par jaunu filmu, kur es nostījos tieši, lai nāk šeit par viņu parunāties. Vai tev patīk skatīties mūziklus? Es nevarētu teikt, ka esmu redzējusi baigi daudz mūziklus un klausījusies, bet līdz šim, man liekas, viņi tā teikt, viņi nav man pievīluši, bet es varbūt neesmu gluži entuziasts uz mūzikliem. Bet vismaz tev patīk klausums un aizspriedumi. Jā, Anete varētu mums iepazīstināt mazliet ar filmu un kas tur notiek. Jā, jo šodien mēs runāsim tieši par mūziklu, mēs runāsim par Hairspray, kas ir amerikāņu režisora Ādama Šenkmena filma, izdota 2007. gadā. Tajā ir īstenībā salīdzinoši daudz nozīmīgu tēlu, kam ir ļoti svarīga loma, un ir arī piedalījušies vairāki ļoti pazīstami aktieri, piemēram, John Travolta vai Queen Latifah. Galveno Tracy's lomu tomēr atveido aktrise Nikija Blonsky, un, protams, ir arī Zaks Efrons. Kas attēlo siržu iekarotāju visu, ko varētu sieviet vēlēties. Tieši tā. Un jā, un filmas notikumi ir izcinās 1960. gados Amerikas pilsētā Baltimorā. Sabiedrība mainās, ir ienāk tāda dažādība. Cilvēki sāk redzēt arī atšķirību kā ieguvumu, nevis trūkumu, un īstenībā tajā mūziklā arī tiek parādīts, ka tas no tā iegūst gandrīz vai visas dzīves jomas. Jā, un varbūt Paula varētu pastāstīt mums, varbūt tev bija kāda mīļākā epizode vai kaut kas, kas tev liekas forši vai kāda dziesma? Jā, nu es teiktu, ka tāda pirmā epizode noteikti, kas man izleca, kur man likās ļoti mīļa, bija aina, kur Treisiju aizsūtīju uz pēcstundām, un viņa nonāca telpā, kur, principā, manuprāt, bija tikai melnādainie skolēni. Jā, un tur viņa satika šo varoni vada seaweed, man liekas, jūras zāle. Jā, jā tā visi viņa sauc, es saprotu filmā, tā, kad es pastījos, man liekas, nu, varbūt tā bija viņa iesauka, bet, nu, jā. Un viņa pievienojās viņiem dejām, viņa centās tā kā atkārtot, un, bet man ļoti patika tas process, kur viņiem bija tāda kā saruna šo deju laikā, nu, ka viņa iemācās kaut ko jaunu, un viņa pilnīgi, nu, viņa godīgi pasaka, ka viņai liekas, ka tā kā, nu, ka šitas viss ir kārtībā, ka, nu, principā tajā laikā, man liekas, vēl joprojām bija tāda kā segregācija, nu, ja viņa nebija oficiāli, tad viņa tik un tā, nu, notika ikdienā, vai tīpaši tajā Baltimorā, bet tas, kas vēl, ko es pamanīju, ka tajā ainā ļoti varēja pamanīt to, cik Tracy bija tāda bērnišķīga naiva, bet viņa tiešām no sirds visu šo, tā kā, nu, viņa no sirds dejoja, viņa no sirds mīlēja tos cilvēkus, viņa no sirds viņai likās, ka tā kā, nu, kad visiem ir jābūt kopā. Jā, es tieši varētu paturpināt par to naivumu, ko, manuprāt, visi caur filmai var manīt, bet tajā pašā sākumā, kad viņa nāk, un tā kā tāda pilnīga meitena sapņos, viņa dzied ar žurkām, viņa iet cauri savu milzīgo frizūru un ļoti tik pašpārliecināt. Man tā pirmā aina tik ļoti patīk, un viņa skola aizbrauc ar miskas mašīnu, sēžot augšā un sapņo. Man tas likās tāds, nu, labs sākums filmai.
Jā, jo tas ir man šķiet pilnīgi atšķirīgi no visiem tēliem, ko mēs par esam redzējuši. Tā kā atbraukt uz skolu ar miskastu mašīnu un domāt, jā, es esmu vienkārši vislabākā zvaigzne. Tā kā tas ir ļoti labi, nu, bet tā mēs neesam pieredzi redzēt. Man patika tā epizode, kur Treisī gribēja iet uz šovu atlasi. Viņa aizgāja pie savas mammas un... Jā, šī mamma viņai teica, ka tā kā, nē, tu neiesi, un pēc tam viņa arī viņas tētim tā kā saka, ka, nu, ka viņu sāpinās, ka es negribu. Viņa gribēja pasargāt meitu. Jā, un jā, man patika tā vieta, kad tas tētis saka, nu, jā, es parunāšu ar viņu, es viņai mēģināšu tā kā palīdzēt, un viņš vienkārši pasaka tā kā, ej, un, ja tu gribi, tad ej. Jā, jā, jā. Un vispār tieši tās attiecības, kas bija starp Treisi un viņa stēvu, un tā kā, nu, arī starp viņa stēvu un viņas māti, man likās viņas tiešām tādas ļoti mīļas, un kā tāda brīnišķīgs paraugs tam, ka tā kā novecot un būt vecam tā nav slikta lieta, to var darīt tiešām skaisti, to var darīt kopā ar kādu citu, un kad pats Treisijs teica, viņš tā kā, nu, viņš atzina, viņš Treisijai pateica, nu, kad īstenībā mums ir ko mācīties no tevis, no tā kā pilnīgi citādāk cilvēka ar citu dzīves skatījumu, ar citu pieredzi, un tas man likās tāda ļoti svarīga doma, nu, ka viņi apzinās, ka viņiem ir sava dzīves pieredze, bet ka viņiem ir vēl ko mācīties no šī jaunā cilvēka. Un arī, man liekas, es nezinu, vai tā ir, vai films gaitēt īpaši sākumā, Treisi neuztraucās par savu izskatu vispār, bet piemēram tas mammas komments vai deju atlasē, jo tajā sākumā liekas prāt to, ka viņa vienkārši iet cauri cilvēkiem un varbūt kāds paskatās uz viņu, bet viņa dzīvo savā pasaulē ir apmierināta ar visu, viņa neredz, ka viņas uzzina par to deju, ka viņa varētu iet pieteikties dejošanā, viņa to neredz, es izcelšos, es esmu tāda vai tāda, īsa nekāda, viņa, es iešu, un tāpēc viņa nošukai, man liekas, tas mammas tā kā, nē, tu nedrīkst, jo viņa pat neiedomātos, kad kāds nevarētu viņu paņemt izskata dēļ. Jā, man liekas, ka varēja riktīgi sajust, ka, nu, tā kā mammai ir tāda pašai sava trauma, tieši par to viņas izskata, nu, kā, jā, viņa gadiem nav izgājusi ārā no mājas, un viņai tās attiecības vispār, kas viņai veidojās ar ēdienu un ar diētām, nu, kurš tikai pavisam nedaudz it kā tika apskatītas, bet, nu, kad jā, ka viņa saka, jā, es iziešu ārā no mājas pēc nākamās diētas, un Treisi, ja viņa it kā vienu reizi kaut ko pajokojās par to, ka viņai vajadzētu varbūt nomest pāris kilogramus, un viņas tētim tāds, ko tu? Yeah. Un tā kā arī, nu, tā ļoti mīloša attieksme, nu, kas abiem vecākiem ir ļoti mīloša, bet, nu, jā, mammai ir tāda kaut kāda sava trauma, ar kuru viņa cenšas, nu, no kuras viņa cenšas pasargāt savu meitu. Bet tāpēc, man liekas, viņas tētis bija tas vislabākais. Nu, tādā ziņā, ka viņš pacēla savu sievu, jo viņš reāli, viņš skatās, un viņš vienkārši redz cilvēku, un viņš neredz, varbūt, tās insecurities, kas varbūt mammai ir, vai kas varētu būt meitai, viņš nesaprot, viņš varbūt nesaprot to, jo viņam tā nav. Bet viņš, man liekas, negribētu nemaz to redzēt, jo viņš to neredz kā cilvēkos. Jā, jo īstenībā vispār tas arī tas, cik naiva varbūt esot tā Treisija, bet viņa bija tāpat tik ārkārtīgi mīloša, viņa bija, tā kā viņa gāja apkārt, un viņa tā kā zināja, ka tas ir labi, viņa bija gatava riskēt visiem saviem sapņiem, lai tikai būtu tā vienlīdzība, lai viņa iet, un tas jau arī kaut ko saka par to viņu ģimeni. Jo pati jau viņa no sevis tāda nebija, tīpaši ja viņa tik ļoti turēta tajā savā ģimenē iekšā, tad kaut ko tas pasaka arī, jā, par to audzināšanu, to mīlestību, ko viņa vienkārši bija gatava dot pilnīgi visiem ieturu priekšā tajā protestā. Un, jā. Man liekas, kad ir laiks tējai. Paula un Anet, vai jūs esat gatavas tējas laikam? Jā, tagad ir tējas laiks. Šodien mums būs ļoti, ļoti maziņš tējas un faktu laiks. Viens no faktiem, kas skatītājiem, kas varbūt ir skatījušies filmu vai domā skatīties, ir tas, ka Treisijas mammu attēlo vīrietis slavens aktieris Johns Travolta. Un tā kā Hairspray nav bijusi tikai filma, tā jau tas ir diezgan vecs Broadway shows, kurā vienmēr vīrietis ir attēlojis sievieti, jeb to Treisijas mammu, kurai vienmēr mugurā būs kaut kāda polsteri, tērpi, parūkas un kosmētika. Un, vēl dažos rakstos tiek pieminēts tas, ka tā kā tas ir 1960. Gads, tad tas varēja kaut kādā zināmā mērā arī attēlot to, kā tieši transpersonis jūtas šajā laikā, kad viņiem ir tāds spiediens tā kā pielāgoties pārējiem, dzīvot, tā teikt, ierasti sakot, normālo dzīvi, pierasto dzīvi, kad viņiem ir kaut kur jāiet kaut kādos standartos, jo, jā, tas
šajā laikā par to vispār netika runāts gandrīz. Jo, manuprāt, filmā tik ļoti labi notēlo to sievišķību, tā kā, kā tā mamma ir, kad skatīt, tas ir tā kā prāta spēles, jo skatītājs zina, ka varbūt aktieris ir vīrietis, bet tu īsti, manuprāt, tu aizmirst par to un varbūt kaut kad iedomājies un tā tu apmulsti. Un interesants fakts arī tāds, ka Hairspray ir bijis arī uztaisīts kā Hairspray Live Amerikā, kur arī piedalījās Ariana Grande. Un jā. Un man radās skatoties šo filmu vispār jautājums, kāpēc šī filma varētu būt svarīga mūsdienās. Un manuprāt, filmā ļoti labi attēloja svarīgas tēmas kā rasismu, aizspriedumus, ķermeni un tā mīlēšana, body positivity, un kā arī vienkārši savas identitātes atrašana. Es zinu, kā jums liekas. Jā, jo man šķiet, ka tādā salīdzinoši pat netik garā filmā tika ieliktas tādas daudzas problēmas, ar ko mēs saskaramies, bet jā, viņas tādā labā gaismā, labā veidā tika parādītas. Jā, man liekas, ka tā kāda lieta, ko... Nu, tik cik maz es esmu skatījusies mūziklus, ka viņos ļoti koncentrēti sanāk apskatītās problēmas, jo tur nav īsti tāds dialogs, tur ļoti daudz, kas notiek dziesmās, un dziesmās tev ir tā kā jāspēj ielikt ļoti daudz doma, salīdzinoši maz vārdos vai tādā kādā nu, formātā, kurš nedaudz tev ierobežo, bet īstenībā viņš dod to iespēju ātri iet cauri daudzām emocijām un tomēr atkārtot viņām iet cauri, kas man liekas diezgan piemērots formāts, kā iet cauri, nu pat tādām diezgan smagām tēmām, jo, nu, protams, ir arī citas filmas, kurās, nu, ir tieši par šo laika periodu ASV vēsturē, kuras, nu, cenšas apskatīt to rasismu un viņas pat man, kā cilvēkam, kurš nav piedzīvojis, nu, rasismu vērstu pret sevi, man ir grūti to skatīties, jo, nu, es vienkārši ļoti jūtu līdz tiem filmu varoņiem, un tāpēc šāds formāts, viņš, man liekas, ir tāds ļoti, nu, iejūtīgs veids, kā vispār apskatīt šo tēmu. Jā. Jā, man ļoti patīk, kā to pateici īstenībā. Un es biju arī pasāstīt, varbūt, skatītājiem mazliet vairāk par pašu Treisiju. Nu, tā kā, varbūt jūs neesat redzējuši filmu. Un Treisi ir tā kā paronis, kur attēlo arī sievieti, kur ir lielāka izmēra, es nezinu, kā to pareizāk pateikt, un viņa ir diezgan īsa samērā ar pārējiem, manuprāt, un viņai tas lielākais sapnis ir uzstāties tajā Courtney Collins show, kur visi dejo visi stilīgākie cilvēki no skolas un klases, un viņa tā kā to neredz kā šķērs, viņa redz to savu sapni, un viņa vienkārši iet uz to, un manuprāt, bija tas ka viņa vienmēr bijis pārliecināta, un viņa kļūst diezgan populāra šovā, un tas arī palīdzēja viņa mammai, Johnam Travoltam, iemīlēt sevi, un tā kā, te, nu, mamma reāli sajūtās tik pašpārliecināta beigās, kas man likās ļoti, ļoti mīļi, ka tā kā tiepriekš teica, ka vecāki var mācīties no bērniem. Visi arī tā diezgan lielā mērā redzēja, ka jā, jo tas ir, man liekas, ka mūziklos vispār ir tā ļoti lielā, pārspīlētība visā, tāpēc, kad man varbūt ir grūti dažreiz skatīties, ka jā, kad ir tik ārprātīgi daudz pārspīlējumi, kad, piemēram, varbūt arī Treisija bija tik īsa, tāpēc, kad tas kaut kā uzreiz izceļ to, viņa arī, piemēram, valkā to balto blūzīt, kas vienkārši tu, visur, kur viņa ir, tu viņu uzreiz pamani, viņa vienkārši ielacās. Man patika viņa svārki. Jā, es laiku, jā tie domā. Dzeltenie jā, svārki. Jā, jā. Man baig to svārku. Jā, viņa izskatījās ļoti labi, bet vienkārši arī tādā ziņā, ka viņa ļoti izcēlās. Jā. Un jā, un arī tas, kad viņa, piemēram, šīta mamma, kur... Cik tur, laikam, 10 gadus nebija, kā es jārā no mājas. Kā viņas pēkšņi vienkārši izskrien ārā uz skatu, uz tādā spīdīgā kleitā. Tas arī tā kā liels kontrasts, bet nu, tas ir ļoti forši skatīties to. Bet arī neparasti, manuprāt, priekš filmas, kur galvenā varone ir lielāka, rasnāka. Es nezinu, varbūt cilvēki paidās no tā vārda rasnāki. Bet tas, ka ir parasti, piemēram, būs tas, kad varoņi jūtīsies slikti pa sevi, tu redzēsi to, ka viņi ir, nu, viņi jūtas aizspriedumus no citiem, viņi ir diezgan zemā stāvoklī, jūtas, grib notievēt, grib nenotievēt, un man liekas, ka nevienā vietā šajā filmā Treisī neko tādu neizpauž, jo viņi nerunā par savu baigi izskatu neko, jo viņi to neredz kā šķērsli, un tas man likās Jānci, jo man liekas, es visu gaidīju, ka viņi kaut kad pateiks kaut ko par sevi, jo tu sagaidi to, manuprāt, no cilvēka, kas izskatās tā. Uz filmu ekrāna, jo tā, man liekas, ir ierasts. Jā, man liekas, ka viņa bija tāds tiešām
jā, tas jau, kā jūs teicat, tāds bērnišķīgi naivs tēls, bet viņa tiešām bija ļoti mīloša, un man ļoti patika tā, mēs jau runājam par to, kā tā mamma no tā, ka viņa nevar izkustēties ar no mājas, kā viņa pielaca priekšā ekrānam, tādā spilgta sarkanā un zelta tarpā, un tur vēl bija tāda aina, nu, starp šiem notikumiem, kur Treisija izvalk savu mammu ārā no mājas, un viņas aiziet uz sieviešu apģērbu veikalu, un viņas nopērk sev tās matching rozā spīdīgās kleitas, un tā, kad, un tas tiešām viņas tā kā atļaujas izcelties, un viņas atļaujas būt sievišķīgas un lielas, nu, ka tās nav savstarpēji, yeah. tā kā, izslēdzošas lietas. Man tas likās tāds tiešām, nu, tāds patiesi mīļš un skaists moments, un vienkārši tādās, jā, attiecībās starp māti un meitu, un attiecībās pašām ar savu ķermeni. Jā. Yeah. Arī tas, ka viņa... Tik pēc cik ilga laika, lai arī ko tā mamma par sevi domāt, viņa tā kā izvilka viņu ārā no šīs mājas, un viņa vispār nevienā brīdī pat neieskatījās, ko citi varētu domāt Jā. Par to. Ko citi varētu domāt par to, ka mana mamma pēkšņi ir izgājusi ārā, kā viņa izstās, jo viņa, protams, ka redz tās bildes, kā viņa izskatījās iepriekš, un jā, un viņai nebija tā, ka, nu, varbūt, jā, paliec. Viņa visu laiku saka tā kā, nē, nāc, ejam visur, vienalga televīzija, kino, radio, kafejnīcas, vienkārši visur nāc, lai līdzi spilgti rozā kleitā. Jā. Jā, tas, kas man vēl jāiet īpaši šajā došanās ārā momentā, tas, kas tur visu laiku fonā bija tad bija tā melnādaino meiteņu grupa, The Dynamites, mm-hmm. Un pa visu pilsētu kaut kā tomēr atradās viņu plakāti, kuri dziedāja līdz šim notikumam, un viņas, nu tā kā, viņas bija tāds, viņas dziedāja pašu savu stāstu, bet viņas arī ļoti atbalstīja to, kas vispār notiek uz ekrāna tajā brīdī. Un man liekas, nu tas tāds, arī tāds integrēšanās moments, Jā. Nu par to, ka, nu visi tie cilvēki, viņi tur eksistē, viņi visi dzīvo katru savu dzīvi, bet viņi var viņu dzīvot kopā, viņi var viens otru atbalstīt šajos dažādajās pieredzēs ar to, kā viņi izskatās vai kādi viņi ir, bet ka viņi var tomēr sajust viens otru un būt blakus. Jā, man liekas arī vislabākais filmā bija tas, kad kā parāda manuprāt, kā jauna cilvēka mūsdienās jūtās, kad Treisija, piemēram, nesaprot, kāpēc visu krāsu cilvēku nevar dejot kopā, kāpēc viņa nevar iet visur. Un tas, man liekas, tas interesantākais, ka, man liekas, mums pa daudzām lietām arī ir jautājumi, kāpēc Latvijā nevar būt kopdzīves likums, kāpēc nevar būt tas. Mēs vienkārši nesaprotam, jo tas liekas pašaprotams lietas. Nu tā savienība un tas, ka mēs visus pieņemam, mēs, man liekas, īpaši jauni cilvēki to neredzam kā problēmu. Nu jā, mēs neesam pilnīgi noteikti uzauguši tādā vidē, kur visu laiku tik ļoti uzspiestu to kaut kādu vienu savu pareizo viedokli, un tas ir kaut kas mums ir pilnīgi atšķirīgs, man liekas, no mūsu vecāku paaudzes, un viņiem arī, un, piemēram, mani vecāki, lai cik viņi būtu liberāli un pieņemoši, viņi atzīst, ka viņiem, nu, viņi ar galvu saprot, ka viņi vēlas būt pieņemoši, bet viņiem ir ieaudzināts tās kaut kādas domas un sajūtas, ar kurām, nu, viņiem nāks tiešām strādāt, lai, nu, lai būtu patiesi tādi pieņemoši. Jā, īstenībā tā audzināšana un tas bērnības jaunības laiks ir tas, kurā visai dzīvē izveidojas tie pamati, un pēc tam viņus ir ļoti, ļoti grūti laust un pārveidot, un tāpēc arī ir tā, ka mums ir tagad pilnīgi divas gandrīz vai atšķirīgas grupas, kas ir vieni tādi labi vecāki cilvēki, kas vienkārši pusi nesaprot, kas notiek, un tad otra, kur nesaprot to otru pusi, jo vienkārši domā, kāds sakars, tā kā, kāpēc pēkšņi neviens nevienu nepieņem, kāpēc visi uz visiem kaut ko dusmojās, bet jā, mums ir tā kā, tie uzskati iet pilnīgi divos virzienos, bet nu jā, tāpat arī ir filmā, kad piemēram, viens, nu, labi, šeit ir par rasismu un par rasēm un, jā, par to, ka viena šīta daļa, kur ir ar velmu priekšgalā, kas vienkārši uzskata, ka, nē, mums tas visu sabojās, nebūs neviena reitinga, viss šovs būs vienkārši, un tā kā viņai jau ir tas pasaka, ka, nu, labi, tas reitings ir vissvarīgākais, kas viņai ir. Jā, un tad otra daļa, kas redz pirmkārt jau to prieku, darot to, kas viņiem patīk, un otrkārt to, kad visiem ir iespēja. Jā. Jā, man vispār, jā, tie reitingi un šī tā pati, tas,
televīzijas šova aspekts, kas bija attēlots šajā filmā. Man ļoti patika tāds kontrasts no tā paša, nu, kad īstenībā, ka tā nav taisnība, kad dažādība viņa nemazinās reitingus, jo pats tas, es nezinu, tas bija kāds vēlmas priekšnieks, manuprāt, kurš pirmajā brīdī, kad viņš ieraudzīja, ka Tracy šī tā kā lielā meitene ir pieņemta, tā kā viena no dejotājām, nu, starp tā kā tiešām tādām mazām bārbiņām. Un pirmā lieta, ko viņš pasaka, ir I want that chubby communist off my show. Un nākamajā ainā, tad, kad tomēr ienākās iekšā tie reitingi, tā kā ienākās tā cilvēku pozitīvā reakcija redzēt, pašiem sevi redzēt kaut ko citu. Un tiek pirkti saka, produkti. Arī. Jā, tiek pirkti produkti, tiek skatīts tas raidījums. Un viņš pasaka, that big little girl is sending my sales through the roof. Jā. Nu, ka viņš tā kā, un viņš atzīst, ka jā, viņš tikko teica, ka viņš vēlas viņu nost. Un tagad viņš saka, nē, viss labi, viņš tam var palikt. Viņa nesiekšā naudu. Man liekas, ka pat viņa neiedomājās, ka varbūt cilvēkiem pracās tā, nu, kad iekļauj visus cilvēkus, jo... Šajā filmā ļoti iet cauri tā ķermeņa mīlēšana, ķermeņa pieņemšana, jo man ļoti nepatīk, tā kā, varbūt nerunāt pat Reizijas mām, jo viss, par ko viņa, liekas, domā, ir ēdiens, jo viņa teica, cēpta visu, es tev uzcešu visu dārgais, vai kaut kādu cūku, vai ko viņa teica. Bet tas, ka, tā kā, mēs ieraugam kādu apaļāku, un mums liekas, viņš ir nav atlētisks, viņš ir tā, nu, viss nepareizākais, mēs ieraugam tievu cilvēku, mums liekas, viņa sporto, viņa ēd tikai burkānus, nu, tā kā, man liekas, ka tās tik nepareizas asociācijas ar ārējo izskatu un veselīgu dzīvesveidu, jo mēs visi zinām cilvēks, kas ir lielāki, bet ir atlētiski kādi veselīgi, un zinām cilvēks, kas ir maziņi, tie viņi vai kādi, un viņi ēdīs to, ko, man liekas, citi cilvēki nekad mūžā neēdīs tik daudz, kā junk food, ko mēs sauksim, visas saldumas. So, man liekas, tas ļoti parāda to, ka tikai tāpēc, ka tu esi lielāks, nenozīmē, ka tu esi mazāk svarīgs, mazāk pieņemams un mazāk atlētisks vai kāds. Jā, man arī liekas, ka ir riktīgi svarīgi, nu, ne tikai tās attiecības starp savu ķermeni un ārpasauli, bet tās attiecības pašam ar savu ķermeni nodibināt. Un tur bija arī filmā tāds brīnišķīgs kontrasts, kad Tracy's mamma ierodās viņu savākt projām no, manuprāt, Melnā rajona, kur viņa aizdevās pie saviem draugiem, pie Meibeles, kas ir tā mātes figūra. Arī nu, vēl viena šajā filmā viņa aizdodas pie viņiem un ierodās Edna, kas ir Tracy's mamma, un tur ir tāds kontrasts tajā, kā viņa un kā Meibela izturās un jūtās gan savā ķermenī, gan kā viņas izturās pret ēdienu. Ja Tracy's mamma līdz šim mums īsti nav rādīts, kā viņa ēstu, viņa ir pieminējusi savas diētas, tabletes un kaut ko tādu, tad šajā brīdī Meibela ir uztaisījusi tādas milzīgas vakariņas, viņa piedāvā nāc ēst pie mums, paliec pie mums. Un viņa ir tāds tik ļoti sievišķīgs un arī liela sieviete, kura jūtās labi savā ķermenī un tā kā viņa iedrošina arī Ednu justies labi savā ķermenī. Un vienkārši, jā, ja tu gribi ēst, nāc ēst, tā kā tev nav jāizliet sev šis tā kā, nu, šī bauda dzīvē. Jā, man liekas, mūsdienās izveidojas tādas toksiskas nepareizas attiecības ar ēdienu cilvēkiem, jo tu redzi kalorijas vai jebko, ko tu apēd ar kaut ko negatīvu, ar kaut ko it kā tu sevi sabojātu. Mēs nedrīkstam vairs sevi palutināt, mēs nedrīkstam to ēst, jo ko citi domās, ka tu ēd to, manuprāt, tas arī viņas mammai bija, ka viņai bija bal ēst publikā vai izteiktās domas, ka viņa gribētu ēst. Jā, bet tas ir īstenībā viens no galvenajiem iemesliem, kas vispār noved pie pilnīgi neveselīgām attiecībām gan ar sevi, gan ar ēdienu, un tajā pašā laikā, jo vairāk, nu, tas jau visiem zināms, jo vairāk tu sev kaut ko aizliedz, jo vienā brīdī tas vienkārši pārvērtīsies, ka tu vairs nevar sev noturēt un viss aizies no rāmjiem. Un vot tad būs brīdis, kad tu būsi kaut ko sev sliktu nodarījis. Un jā, bet tas ir tikai tāpēc, ka tu jau nevari mūžīgi sev aizliegt visu, ko tu gribi, jo parasti jau mēs aizliedzam sev to, kas gribās, ko mums gribās, piemēram, tie paši kaut kādi ēdieni. Nav nekas sev jāizliedz vienkārši, to nevar varbūt pārmērīgi darīt, protams, ka tas nav veselīgi pārmērīgi viskaut ko, darīt, bet jā, nekas nebūtu jāizliedz. Jā.
Un man liekas, ka mēs arī varējām parunāt varbūt par dziesmām, kas ir filmās. Un... Jā, nu tur šajā gadījumā man bija brīdis, ka man vajadzēja apstādināt vienā, pie vienas dziesmas, man vajadzēja apstādināt filmu, lai uztaisītu tādus ļoti garus pierakstiņus sev. No saviem tā kā teksta analīzes laikiem es kaut kā ļoti iedzinājos tajā, kā tika uztaisīts tāds kontrasts un nu, pašā filmā un salīdzinājums visumā ar īsto dzīvi, kas notiek šobrīd tātad ainā. Tikko ir divas dažādas savā grupas, ir izpildījuši vienu dziesmu, tad dziesma New Girl in Town. Tad vispirms viņu mums parāda, kā viņi izpilda baltā dainās meitenes. Un pēc tam atsevišķā dienā, tātad seriālā, nu, šajā šovā tiek parādīts, kad ir atsevišķa Negro diena, kad tikai melnādainie cilvēki drīkst dziedāt un dejot. Un tur viņu izpilda oriģinālās dziesmas autors, grupa The Dynamites. Un pēc šī notikuma, pienāk klāt nu, stācijas menedžera vēlma, jeb nu, šīs filmas ļaunais tēls, un viņa mēģina aizrādīt, kā jūs uzdrošināties dziedāt to pašu dziesmu, ko, tiko, nu, ko dziedā baltā dienās meitenes citā dienā. Un nu, Meibel viņai saka, viņa šīs dainamaits, viņa šo dziesmu uzrakstīja. Un man liekas, ka nu, tas ir tāds ļoti labs paraugs tam, kas īstenībā nu, vēsturiski vēl projām notiek ar īpašībām, pat cilvēku īpašībām, kas dabiski piemīt, piemēram, melnādainiem cilvēkiem, īpaši sievietēm, ka viņas savulaik, tā kā īpaši tajā laika periodā, ko atāda no filma, viņas tika nosodītas, viņām bija jāslēp šīs īpašības, piemēram, tur tiko tika reklamēts līdzeklis, ar ko taisnot melnādainus matus, un šobrīd šīs īpašības citi cenšas attēlot un iegūt sev, tātad, piemēram, nu, kad var ļoti, es nezinu, es esmu pamanījis, kad baltādēns influenceris cenšas sev dabūt tumšāku ādas krāsu, lielākas lūpas, kas ir tādas īpašības, kas dabiski piemīt šīm melnādēniem sievietēm, un ka tātad viņās tiek tās īpašības nosodītas, bet sev mēs viņas it kā vēlamies kaut kā mākslīgi iegūt. Man liekas, tas bija tāds ļoti spēcīgs un straušs nu, salīdzinājums. Un, jā. Tāpat arī tiek teikts, daudz kur runā par to, kāpēc šeit Meibel, kāpēc viņai bija blondi mati, kas bija diezgan, nu tāds piemēram, viņai ļoti labi izskatījās, bet... Jā, nenoliedzami. Viņa ļoti labi tiešām izskatījās, bet viņai, jā, tas nav raksturīgi melnādainiem cilvēkiem, ka viņiem ir blondi mati, kas arī bija... Varbūt, tas nav tā, ka tā ir, neviens nezinu, vai tā ir, bet ka varbūt tas kaut kādā veidā attālo to, ka šiem melnādainajiem cilvēkiem ir jāpielāgojas mums, un tāpēc viņai, jo viņa arī dzied, ka viņa ir blonda, viņa ir liela un skaista, yeah. Bet jā, kad viņai varbūt kaut kādā veidā ir jāpielāgojas ar šiem matiem, citais sabiedrības daļai. Kaut kādā veidā varat līdzināties. Varbūt jā. Ne ādas krāsā, varbūt ne sejā, jo nu, lūpas ir lielākas. Jā, jo viņa... mati būs taisni un blondi. Jā, jo viņa ir, viņa tiešām iestājas par visām tām viņu tiesībām. Viņa visu dara, lai palīdzētu gan savai kopienai, gan savai ģimenei. Bet jā, tajā pašā laikā viņai tiešām ir blondi jā. Mati. Bet es patiešām nesaprotu, man liekas, tos aizspriedumus, godīgi sakot, pirms skatos uz to Meibelu, un ka viņas ir tā kā, ka viņas ir, nu, nezinu, liela vai kāda. Es nezinu, kāpēc es tā nedomāju ieraugot cilvēku, tā kā, kāds viņš ir. Tā kā es no tā nevērtēju viņu, un man tik žēl, ka tā varbūt ir, ka tā daudz cilvēku paskatīsies un tev novērtēs par, nu, no sākuma kā izskatīsies, cik tu būs liels mazs. Un tā tikai varbūt iepazīst tevi. Jā, man liekas, tā ir tāda ļoti iemācīta arī lieta. Nu, ja tev tas nav tā kā, nu, konstanta bāsts sejā, kad, nu, tā kā, nu, tu nevar būt resns un citi nevar būt resni, tad, tā kā, tu neiemācies to, man liekas, tur to var redzēt ļoti labi treisijā, nu, kura neredz, viņai tas nav šķērsts, viņai tā nav problēma, tā nav lieta, ko viņa ieraudzītu citos cilvēkos. Jā. Un nu, tur ir tā pilnīgi cits, tas skatījums uz dzīvi, kur jā, kur viņa vienkārši viņa skatās uz cilvēku, viņa skatās, kā viņš dejo, piemēram, un tas ir viņai svarīgākā lieta. Es nevaru, viņai ir tā dziesma par zvaniem, ka viņš parunāja vienreiz, viņa pabaksīja, un vienkārši, viņš man pieskārās, viņš man mīl, mēs aprecēsimies zvaniskā, un es domāju, ak, mans dieniņi, vai mums arī tā kādreiz ir, jo arī pa Zac Efron, man patika tā.
izmaiņa varonī. Lai gan viņš nevienā mirklī nav parādīts kā slikts puisis, bet viņš ir tajās draugu grupās, tajā saistībās ar to citu meiteni. Un man pat, es nezinu, vai tā ir plopteja, vai tā var teikt vai ne, bet man patika tā dziesma, kur viņš, tā bija dziesma Without Love, un viņš tā kā saka, ka es biju ļoti iedomīgs, un es nekad neko nesapratu. Un tad viņš ir kā vienmēr viņš tā kā nekad nepaskatījās sevī iekšā, kāds viņš ir, bet viņš vienmēr izskatījās labi, vienkārši mati. Un tad viņš vienkārši pasaka, ka, tā kā, ka viņš mīl Treisiju, viņam patīk Treisija tāda, kāda viņa ir, un viņam neinteresē, cik viņa svar. Un es nezinu, kas bija tajos vārdos. Un es, oh, jā, es mīlu to runi. Nu, ka viņš pats izmainījās, ka viņš neredzēja vairs izskatu, viņam vienalga, jo viņam vienkārši patīk Treisija. Jā, man liekas, ka vēl viens šajā momentā, ko šis Zac Efron tēls, ko viņš pamanīja, kas tāda arī neredzama izmaiņa, kas notika īstenībā ārpus ekrāna, ja tā var teikt, ir tas brīdis, kad viņš, nu, viņš oriģināli, viņš saka, ka viņš neies gājienā kopā ar Melnādaino kopienu, nu, lai viņi varētu būt televīzijā, jo viņš saprot, ka tas reāli ietekmēs viņu karjeras iespējas nākotnē. Nu, tā kā viņu iekļaus sarakstos, tu par to brīdini Treisijas māti, pašu Treisiju, nu, ka tev iekļaus sarakstos, būs policija, nu, tā kā tu nedabūsi darbu pēc tam. Un viņš pakļaujas šajai sistēmai, un viņš, nu, saprot, ka viņš negrib riskēt ar savu karjeru. Un pēc tam mēs viņu redzam, kā mainīšos cilvēku, viņš zina, ka viņš nav aizgājis uz šo notikumu, un viņš saka, viņš nevar ēst, viņš nevar pagulēt, viņš jūtas vainīgs, jo viņš pats nenosoda, vai tā kā viņš nedomā slikti par melnādiem cilvēkiem, viņš pakļaujas šajai sistēmai, kura tomēr nedod viņiem iespējas, un tad viņš mainās, un beigās, manuprāt, tāda ļoti tieša lieta, viņš redz, kā kādiem talanta aģentiem patīk, kā viņš tā kā dejo, kā viņš visu dara, un viņš saka, nu es tūlīt izdarīšu kaut ko, kas viņiem nepatiks, un viņš aiziet, un viņš paņem Mabels meitu, un tā kā, un paņem viņu dejot uz ekrānu kopā ar sevi. Un man liekas, tas tāds, nu tāds tiešām pārvērtības, kas notika ārpus ekrāna, tādā cilvēka iekšējā pasaulē un izpratnē par to, ko viņš var darīt, lai palīdzētu kopienai. Man liekas arī tāpēc, ka Treisija bija tik, nu tā kā stipra sieviete, īstenībā viņa cīnījās par to, kam būtu jābūt taisnīgam un kam būtu jābūt īstam. Un ka viņš redzēja to, ka viņš nebija tur blakus, viņš gribēja viņu aizstāvēt. Man ļoti patika, tu teici to, ka viņš nevarēja ēst un stresot, un viņš to teica Treisijas mammai. Un viņa tāda, ak, mans Dievs, tu nevari ēst? Un tā viņa saprata, tas ir nopietni. Ka viņš patiešām, man tas likās tik amizanti, kad viņa tāda, oh, nē, es jau pabarojuši mazulīti, nāc iekšā. Tas likās ļoti, ļoti smieklīgi un mīļi. Jā, tikai no otras puses tas ir ļoti, ļoti, nu, tādā ziņā bēdīga, piemēram, ir tīpaši, jā, tajā mākslinieku pasaulē, kur jau tā, tas darbs, nu, viņš nav tā kā patstāvīgs, viņš nav tāds, ka tu iesi un tev visur būs stabils darbs, un tas, ja tu gribi cīnīties par kaut kādu ideju vai kaut kādu domu, tad tev ir gandrīz vai jāizvēlas, vai nu tev visu dzīvi būs darbs, vai nu tu vienkārši būs labs cilvēks, jo tā kā tu nevari īsti. Nu, jā, tā kā, jo, piemēram, ja viņš arī aiziet uz to, viņam tiešām visi tie līgumi būtu slēgti, lausti, un viņš vairs, varbūt, vispār nevarētu dabūt darbu tādā ziņā, ka varbūt kādam cilvēkam tas, ja arī viņš grib atbalstīt visu. Viņam tā nav opcija. Jā, jo viņš vienkārši, viņam ir. Varbūt viņam ir ģimene, par ko rūpēties, un būsim godīgi, mēs jau bez naudas neko nevaram mūsdienās izdarīt. Un tajā laikā es arī domāju, tev vajag to kapitālu savai dzīvē, un tad tu nezini, nu, tu nevar nostādīt savu pozīciju, varbūt, kur tu visu zaudē, bet tajā pašā laikā, varbūt, mīlestības vārdā un taisnīguma vārdā tas ir to vērts. Jā. Jo, protams, beigās jau viss bija ļoti skaisti, un viņi parādījās kopā, un viss bija superīgi. Protams, jā, viņi dejoja, tad bija tā integrētais TV, kur viņi kopā, viņi tomēr visi kopā dejoja, un mēs redzējām to, ka cilvēkiem citiem tas patika. Viņi skatījās beigās par Miss Hairspray, kad bija tā kā visas filmas kulminācija, kura no divām baltādēniem meitenēm uzvarēs un būs Miss Hairspray, un uzvar mazā Ineza. Viņa ir Mabels meita, Seaweed māsa. Jā, viņa tāda. Ka viņa kļūst par to solisie Courtney Collins šoks. Nu, ka viņa pasaka, viss ir intrigē. Intri. Oh, es nevaru izrunāt to vārdu tagad.
Integrēti. Integrēti. Es biju angliski pateicis, centos latviski. Jā, bet manuprāt, arī tas bija tā interesanti no citu filmu, tā salīdzinot ar citām filmām, kad, kad Reisija nebija tā, kas ieguva visu. Jo, jā, tā kā, jā. Viņa bija tā, kas bet cīnījās. Bet viņa ieguva puisi. Nu, jā. So, viņa dabūja Zac Efron. Man liekas, viņa... tas, jā, tie tas svari. Tie svari. Taisnība, taisnība. Svari, jā, viņa svarās Zac Efron. Nu, nē, bet, bet jā, man liekas, un tur arī var redzēt to, ka nu, tādi iespējams, ka tie ārējie panākuma novērtēšanas veidi, ka viņi nav tik svarīgi, kā tas, kā pati Tracy jutās, nu, tā kā ar sevi un šajās, jā, un attiecībās ar citiem cilvēkiem, jo, manuprāt, tā ir vēl viena lieta, kas filmā parādās, kad var būt ne tikai romantiskas attiecības, var būt arī draudzīgas attiecības, yeah. var būt ģimeniskas attiecības. Nu, ko mēs redzam, kad varbūt, ja pirmajā brīdī man vismaz likās, o, vai tā kā, nu, tad, kad Treisija ierodas šiem melnādainajā kopienā, vai viņa saies kopā ar Seaweed, kas ir tā kā, kas viņa iepazīstina ar šo dejošanas pasauli un tā, un es saprotu, un, bet un viņiem visas filmas laikā viņiem ir tā, tās draudzība, draudzīgās attiecības, viņi dejo kopā, viņi viens viņiem no otru, tā kā, jā, mācās, un tam nav obligāti jābūt romantiski, un tas man liekas tāda ļoti patīkama lieta, kad, nu, tā kā, jā, ka mēs varam vienkārši, nu, turēt tādas ciešas attiecības. It īpaši, ja varbūt CV būtu meitene, neviens par to varbūt tik ļoti nedomāt, bet tas, kad meitene draudzējas ar puisi, tas uzreiz liek domāt, tur kaut kam jābūt vairāk, tas nav, nu, nepareizi, bet tā kā, ka nevar būt, ka viņiem vienkārši platoniskas, nu, kaut kas pietrūkst. Bet nē, man šī filma, man liekas, ir ļoti daudz spēcīgas sieviešu varoņi, varones. Varones, jā. Spēcīgas sieviešu varones, ļoti atvainojos. Bet arī, es nezinu, man liekas, filma izstaro mīlestību. Es, piemēram, skatoties, iegūstu tik daudz pozitīvu sajūtu, jo, piemēram, lai tas būtu, man liekas, diezgan negatīvi no manas puses, kas varbūt ir mani insecurities, kas iznāk ārā, kad es beigās redzu, ka Zac Efron, labiņ, varonis, noskūpsta Tracy. Man galvā bija tā doma, bet ko viņš redz viņām? Vēl projām tas aizspriedums, tas mans insecurities, kas iziet ārā pret to, kad viņa, nu, kad viņa nav standarts. Varbūt tas tā kā, ko es no sevis izlieku ārā. Jo varbūt es tā jūtos, bet tā kā man bija tāds, nē, bet visa filma jau paskaidroja, ka ir saikna un mīlestība, bet es vismaz iekšēji vēl to cīnos. Jā, man liekas, šitā, nu, tā kā var paskatīties, ka tieši tas, manuprāt, bija attiecībās starp Tracy un viņas māti, nu, kur viņas māte pati tās savas nedrošības ļoti daudz, ja drīkst izmantot tādu termiņu, projicēja uz Tracy, nu, ka tā kā viņai likās gan par pašu šo Zac Efron tēlu, nu, ka tāda tipa puišiem nepatīk tāda tipa meitenes kā mēs. Viņai pašai viņš ir maz viņai pašai viņš ir cita. Attiecības starp Tracy's māti un tēvu man likās tik ļoti brīnišķīgas. Tas, kā Tracy's tēvu mēģināja mūsu filmas tā kā jaunā seksīga ienaidniec, kā viņa mēģināja viņu nu, tā sedūsot. Viņš nesaprot, pirmkārt, viņš nesaprot. Un viņš negrib, un viņš mīl savu sievu, un tas man likās tik... Jo es saprotu, ka es neizturēšu vēl vienu emocionālo konfliktu šajā filmā. Un bija tik labi, ka tas beidzās tik ātri un tā, kad, nu, un ka viņa stāvs, viņš un tiešām... Un pēc tam tā dziesmiņanīga, ka viņai tāds, tu esi vecs, un tev māt atkāpsi, ir tāds, man neatkāpsi, vēl nē, un ka viņai tāds, viņš arī pasaka, viņai ir kā tu esi rest, no tajā dziesmā, bet ne jau sliktā nozīmē, viņš jau saka ar mīlestību. Nu, es nezinu, jā, tās ir sapņa attiecības, kā tu teici, tas humors starp viņiem un tā saikna. Jā, un vispār tieši pēc tam viņu tas dziesmu deju numurs man kaut kā ļoti atsauc atmiņā to veco filmu Singing in the Rain, kur viņi kaut kā, jā, viņi ir uz ielas, viņi dejo, viņiem mainās tie viņu tērpu, viņi iet cauri tā kā kaut kādām, varbūt dekādēm savās attiecībās. Un tāds ļoti tāds brīnišķīgs romantisks moments, un kā viņi atgriež šajā savā parastajā dzīvē, un viņi vienkārši viens otru vēl aprēm mīl. Es teicu, man liekas, tas ir tikai pēc Tracy bija tik labs varons, jo viņai bija ļoti, ļoti mīloša ģimene. Starp citu, tur, kurā bija tā dziesma With Elf Love, tur bija arī tas, kad viņi dzied paralēli, kad Zac Efrons dzied istabā, un tad pārējie dzied kaut kur citās lokācijās. Bet jā, un tad Tracy, tur bija tā rindiņa, kur Tracy teica, ka tā kā bez mīlestības dzīve ir kā mana mamma uz diētas. Un jā, tas vienkārši arī tā kā tādu mazo un tādu diezgan smieklīgu rindiņu, kas īstenībā tāda diezgan, nu, jā, kad, piemēram, tā kā
viņi dzied par mīlestību, kā visu, nu, kas piepild visu pasauli, un tad viņi pasaka, ka tas ir tā kā, kad viņas mammas diets būtu tā kā pretstats visam dabiskajiem, skaistajiem, jo tā kā tas nav viņa. Nu, jā, tas... ka viņai īstumā, ka viņai, jā, viņai ir kaut kādas savas attiecības ar ēdienu, un tas nav slikti. Mēs visi, mums vajag ēst, lai mēs izdzīvotu, sāk spēlēties ar vadiņiem. Mums vajag ēst, lai mēs izdzīvotu, un mēs drīkstam arī, mums drīkst patikt ēdienu. Mēs viņu tā kā drīkstam ēst, un tas, man liekas, arī tāda ļoti svarīga ziņa šajā filmā, nu, kad tā kā tu drīkst ēst, ja tu gribi, tā kā lūdzu. Un arī lielākas sievietes var būt seksuāls būtnes, nevis tā kā uzskatītas par kaut kādu rasnu priekšmetu, un būtnes ar jūtām, un būtnes ar vajadzībām, un būtnes, kuras var iemīlēt. Man liekas, tā ir vislielākā mācība, un man liekas, ja kuram cilvēkam vai patīk mūzikls vai nē, ieteikt nosīties šo filmu, jo tu iegūsi to kopības sajūtu, tu saproti, varbūt, kāpēc vajag akceptēt cilvēkus un kā varbūt to labāk padarīt, jo tur parāda labus piemērus un sliktus piemērus. Un tu var izvērtēt, kurā pusē tu esi un kurā tu gribētu būt. Un es domāju, ka šī filma būtu jāredz visiem, vismaz vienreiz mūžā. Jo arī tas dažu tēlu naivums vienkārši gandrīz vai parāda to tā kā pašsaprotami. Jo viņi vienkārši, viņi, piemēram, daudzas problēmas viņi neredz, jo viņi vienkārši nesaprot, kā tas var būt problēma. Un tas ir tas, ka, jā, viņi vienkārši nav tā kā no mūsu pasaules, jo mēs visi domājam par tām lietām, bet viņi ir dzīvo savā. Bet man liekas, es iemācu to, ka mums nevajag uztraukties par tādām lietām. Mums vajag iemīlēt sevi, un tas, kā mēs, cik mēs būsim pašpārliecinātas, un kā mēs sevi tā kā parādīsim, citiem parādīs, kā viņi var justies par mums. Jā, man liekas, tas tā kā vispār tāda, nu, tāda kopējā lieta, kad, nu, tā teikt, man liekas, angliski ir tāds teiciens hurt people, nu, ka tā kā sāpināti cilvēki sāpina cilvēkus, kas ir, nu, ja tu pats jūties labi ar sevi, kāpēc, lai tu izgāstu kaut kādas dusmas un negatīvu enerģiju uz cilvēkiem, kas ir, nu, citādāk par tevi kaut kādā veidā. Ko tas tev palīdz? Jā, ko tas tev būt palīdz? Būt negatīvam un komentēt. Un Tracy šajā situācijā, viņa ir tāds piemērs, kurš viņa ir mīlēta no savas ģimenes, viņa pati sevi mīl, un viņa var šo mīlestību dot tālāk. Jā. Un savukārt cilvēki, kuriem nav šī mīlestība bijusi, kuriem viņa bija jāpērk vai kaut kā, nu, jāiegūst citos ceļos. Jānopelni, jā. Jā, tad viņi savukārt, nu, viņi ir tiešām sāpināti, un viņi negrib, lai citiem cilvēkiem būtu labāk. Jā. Un tā ir tāda, nu, tā ir tāda sāpīga lieta, sāpīga tēma, nu, tā kā, ja man bija jācieš, tev arī būs jācieš. Un man liekas, tas ir tas cikls, ko, nu, ja mēs atgriežamies pie kādām paaudžu attiecībām, tad, tas ir tas cikls, ko, piemēram, mūsu vecāki lielākoties, man liekas, cenšas izbēgt. Tā kā tas, ka viņiem bija jācieš, vai tas, ka viņiem bija jāuzaug kaut kādā ierobežojošā režīmā, nenozīmē, ka viņiem arī ir jāuzaudzina tādi paši bērni, kā, nu, tā kā viņu režīms būtu izveidojis. Jā, manuprāt, tas aktualizē tēmu par to, ka ir jāstrādā ar sevi, un ja ir problēmas, nav jākaunās, jāiet pie speciālistiem. Jo dažkārt mēs varbūt paši netiekam galā, varbūt mums vajag citu cilvēku viedokli. Varbūt neej pie speciālista, aprunājies ar draugiem, aprunājies ar cilvēkiem, kurus tu nezini, kuriem būs cits viedoklis par tēmām. Un es domāju, jā, ka šī filma pat var mudināt uz tādām tēmām, jo tu redzi, cik ļoti ir dažādi varoņi, un tu redzi ģimenes ar savādākām attiecībām. Un man liekas, ka runājot par filmas vērtēšanu, Iepriekš es novērtēju diezgan augsti un zemu filmas. Es šai filmai dotu 9 tējas maisiņas, jo man patiešām patika. Es nezinu, kāpēc es negribu iedot to 10. Varbūt arī gribu iedot 10. 9,5 tējas maisiņa, tas, ko es došu. Jā. Jā, es arī tieši domāju par to 9 un 10, un no sākuma man arī, man likās, ka kaut kas neiet uz to 10, bet tad es Tas beigas, man vienkārši tad, kad es padomāju par to visu, tas bija tik tā pie... es nevaru atrast pareizo vārdu, bet tā tik skaisti. Jā, pieņemu. Ka tas liecās uz 10. Jā, es lieku 10 maisiņus ņem apakaļ. es liekam palikšu pie 9 maisiņiem.
Man patīk, man ļoti patīk šī filma, un bet ir tā, ka es zinu, ka mūzikla formāts un vienkārši šīs visas filmas stāstu formāts, viņš ir ļoti mīlestības pilns un jauks, un man tas, protams, man patīk, jo es nezinu, vai es varētu izturēt formātu, kas būtu smagāks, ir tīpaši par šīm tēmām, bet man tomēr liekas, nu, man dažreiz, man arī patīk redzēt to realitāti, un, protams, šajā filmā arī bija kaut kādi reāli mirkļi, bet es atstāšu. Bet ļoti naivi, kā jā, viņi bija ļoti naivi, mēs viņus skatījāmies ļoti daudz savu, tā kā, savu Treisijas acīm, man liekas, ļoti... Caur rozā brillēm, un viens konkrēta teksts, kas tika pajautāts Treisē, vai tu tā kā, nu, meitiņ, vai tu vēstures stundās gulēji, un pasaka, jā, vienmēr, un, nu, to var tas redzēt, jau, nu, ka viņa tā kā, jā, ka viņa tiešām, viņa neredz to lielo situāciju, kas tajā brīdī ir, un brīžiem tas var tā kā, nu, tas var sāpināt arī citus cilvēkus, kā protestā, jā. Kad viņa veica šo tā kā it kā agresīvo darbību pret policistu, visa grupa tika pēc tam tā kā par to sodīta. Jā. Nu, kas tā kā, un tāpēc man šajā filmā bija tā, ka man ļoti patika tas vieglais formāts, bet es arī tā kā saprotu, ka tā tomēr, nu, tā nav viegla tēma. Jā, bet man patīk, ka dažkārt sarežģītas tēmas vai nepatīkamas tēmas stāsta caur jokiem, vai caur dziesmām. Es nevaru pateikt, kāpēc, bet man, tā kā tiepriekš teica, dažkārt ir ļoti grūti uztvert smagu saturu, jo tas vienkārši emocionāli ir graujoši. Bet, piemēram, es tas cilvēks, kurš, protams, noskatoties mūzikls pēc tam, uzsēs Spotify playlisti un klausās dziesmas uz riņķi un ir pa pilsētu ar Treisijas acīm. Bet jā, un paldies, Paulai, ka mums šodien pievienojās. Es saru, ka tev patika. Man ļoti patika. Paldies, liels, jūs uzaicinājāt. Es saku, tas bija vienīgais iemesls, kāpēc es šo filmu noskatījos, un man ir ļoti liels prieks, ka man bija tāda iespēja to izdarīt. Jā, mums ļoti liels prieks to dzirdēt. Un nākamās epizodēs mēs runāsim par filmām, kas ir noslēpumostītas. Tādēļ mēs šodien jums neteiksim neko priekšā. Paldies par klausīšanos. 1, 2, 3, atā!